1918. gada 18. novembris. Vēsa un apmākusies rudens diena. Rīgas pilsētas otrā teātra zāle pilna līdz pēdējai vietai. Kad uz skatuves pulcējas tautas padomes locekļi, klātesošie to sagaida ar aplausiem. Padomes priekšēža vietnieks Gustavs Zemgals svinīgi nolasa paziņojumu, ka valsts vara pārgājusi tautas padomes rokās. Paziņojumi visi noklausās kājās stāvot. Atskan to brīdi jau iemīļotā tautas lūkšana – Dievs svētī Latviju. Tad runā pagaidu valdības galva Kārlis Ulmanis. Viņš aicina tautu atbalstīt jauno valdību. Svinīgo sēdi slēdzot atkal atskan – Dievs svētī Latviju. Sajūsminātie klausītāji to dzied trīs reizes pēc kārtas. Daudziem ir asaras acīs. Par šo sapulci, kas iemūžināta latviešu sirdīs, liecina viens vienīgs foto uzņēmums. Mēs minējām Gustavu Zemgalu, kas vēlāk bija valsts prezidents. Mūsu vidū ir viņa mazmeita, Ilze Black, dzimusi Ūdris. Kā jau dzirdējām, Gustavs Zemgals iegājas vēsturē ar to, ka viņš pirms 100 gadiem nolasīs vinīgo Latvijas valsts neatkarības proklamāciju. Vēsturē viņš pazīstams arī kā krietnis demokrāts, kas ilgi un neatlaidīgi strādāja Latvijas tautas labā. Gan kā Saeimas deputāts, gan Latvijas aizsardzības ministrs, gan finanšu ministrs, gan arī kā otrais Latvijas valsts prezidents. Tikmēr mūsu ģimenē tēvs vai vectēvs, kas vienmēr tik saukts par dadiņu, viņš bija īsts ģimenes cilvēks ar labu humoru izjūtu, kas mīlēja dzejas, teātrus un kāršu spēles. Viņš arī ļoti priecājās par pašu izaudzētajiem aboliem. Kaut arī būdams pazīstams politiķis, viņš pats tos tirgoja Rīgas centrālā tirgu. Un par viņu kā cilvēku liecināja arī tāds parādums. Katru maltīti viņš nobeidz ar šķēli rupmaiz. Vienalga vai tas bija galvenās vakariņās Rīgas pilī vai ikdienas launāks ģimenes mājās. Tāds bija mans vectēvs Gustavs Zemgals. Beigšu ar vārdiem, ko viņš teica tajā svinīgā 18. novembra sēdē pirms 100 gadiem. Mūsu vienīgā vēlēšanās ir, lai saules mūž Latvijai, lai dzīvo demokrātiskā Latvijā. 18. novembrī pasludinātā Latvijas valsts ir tikai sveces liesmiņa tumšā naktī. To tūlīt grib izdzēst lielinieki no austrumiem, vāci no rietumiem. Nav vēl ticības tautā, ka pastāvība ir iespējama. Tomēr rodas tie, kas tic un ir gatavi jauno valsti aizstāvēt ar ieročiem rokās. Tādi ir gan pulkvedis Oskars Kalpaks, gan studentu rota, gan cēsu skolnieku rota, gan ziemeļnieki, gan Rīgas aizstāvi pret bermontiešiem. Sīkā liesmiņa kļūst par gaišu brīvības lāpu. Pēc 2 gadus ilgām brīvības cīņām valsts ir atbrīvota. Zeme ir smagi nopostīta, bet tā sāk atkopties. Latvieši jūt vēl nebijuši darba prieku, zinādami, ka augļus baudīs viņi paši, nevis sveši kungi. Latvijas brīvvalsts vislielākie sasniegumi ir izglītībā un kultūrā. Top simtiem jaunu, gaišu skolas ēku. Jaunie latviešu censoņi traucas uz Latvijas universitāti.
Skatītājus saista teātri un opera. Lasītājus grāmatnīcas. Tautu pacilā dziesmu svētki. Ar tautas saziedotu naudu tiek uzcelts brīvības piemineklis. Maijā ministra prezidents Kārlis Ulmanis tautai paziņo, ka viņš pārņēmis valsts varu savās rokās. Viņš atlaiž Saeimu un vēlāk pārņem arī valsts prezidenta amatu. Kāpēc? Jo partiju esot par daudz un to pastāvīgās cildes un biežās valdību maiņas kavē valsts attīstību. Apvērsums norit bez asins izliešanas. Daudzi aplaudē Ulmaņa rīcībai, citi to nopeļ. Autoritārās iekārtas tobrīd jau pastāv abās pārējās Baltijas valstīs. Ulmaņa laiks, kas ilgs tikai 6 gadus, daudziem atmiņā palicis kā Latvijas ziedu laiks. Latvija lepojas ar pārtikušām zemnieku sētām, koptiem laukiem un skaistiem ganāmpulkiem. Ulmanis sevi dēvē par valsts saimnieku un uzsver visu latvisko. Latvija nekad nav bijusi tik latviska kā Ulmaņa laikā. Zeļ arī Latvijas pilsētas. Rīgā dzirkstī kultūras un sabiedriskā dzīve. Ļaudis ielās labi ģērbušies. Ārzemnieki dēvē Rīgu par Ziemeļu Parīzi. Tauta dzied, tev mūžam dzīvot Latvija. Brīvās Latvijas mūžs ir īss. Eiropā sāk žvadzēt kāpurķēdes un dārdēt lielgabali. Abi nežēlīgie diktatori Hitlers un Staļins slepeni sadalījuši laupījumu. 1940. Gada 17. Jūnijā Rīgā iebrauc sarkanarmijas tanki. Okupanti steidzīgi sarīko viltus vēlēšanas un iekļauj Latviju Padomju Savienībā. Latviešu tauta piedzīvo barbarisku varmācību. Aizrastotie lopu vagoni kļūst par nežēlības simbolu daudzām latviešu paaudzēm. Amerikas Savienotās valstis paziņo, ka tās neatzīst Latvijas inkorporāciju Padomju Savienībā. Tad mainās varas. Rīgā iebrauc vācu panceri. Latviešu cer atjaunot kaut daļai neatkarību. Kas tai brīdī, protams, ir veltīgs sapnis. Drīz vien vācu tanki iesalst Krievijas ledū, un komunistu spēki veļas atpakaļ. Latviešu jaunieši tēpjas pelēkajos vācu kaujas tērpos ar Latvijas vairodziņu uz piedurknes, cerībā nosargāt savu zemi. Deg Pētera baznīcas tornis Rīgā, deg Jelgava. Pa Latvijas ceļiem plūst bēgļu straumes. Nedaudz zvejnieku laivās sasniedz Zviedrijas krastus, bet ap 150 tūkstoši latviešu bēgļu nonāk Vācijā. Tur viņi pārdzīvo bumbu sprādzienus, brūkošus namus un badu. Kad atklūst kara dārdi, bēgļi kļūst par displaced persons, jeb dīpīšiem. Viņi dzīvo bēgļu nometnēs, stāv rindās pēc pliekanas zirņu zupas un drīz vien pie tās pierodi. Viņu dzimtene palikusi aiz zels priekškara, sarkano okupantu jūgā.
Bijušie karavīri iegūst dīpīšu tiesības tikai vēlāk. Viņiem gandrīz gads jāpavada gūstekņu nometnē Beļģijā. Kaut leģionāri tiek turēti pusbadā, gars viņiem mošs, un viņi nodibina vēlāk ietekmīgo Daugavas vanagu organizāciju. Par to, lai pastāsta tā laika liecinieks Imants Timrots. 1945. Gada ziemā Beļģijā Cedeljems gūstekņu nometnē numuru 2227 bija ieslodzīti 11700 latviešu karavīri. Un rūpam par to, kas notiks no mūsu, pēc mūsu atbrīvošanas no gūsta, neziņai par saviem tuviniekiem, dzimtenē un svešumā, un par to, kas notiek ārpus dzeloņas stiepļa žoga, vēl pievienojās augstums un pastāvīgais pusbats. Bet ar šajos apstākļos radās cilvēki, kas centās paredzēt nākotnes vajadzības un nejaušības pēc lika pamats Daugavas vanagu organizācijai. No privātu sarunu un pārunu līmeņa priekšdarba pamazām pārvērtās organizētā plānotā pasaukumā. Ar Angļu pārvaldes atļauju karavīri ievēlēja baraku pārstāvis, to vidū ar mani no 132. Barakas, kuri tad 1945. Gada 28. Decembrī oficiāli nodibināja aprūpes biedrību Daugavas vanagi. Jaunās organizācijas mērķi bija apvienot un pulcēt latviešus, lai saglabātu tautas kopību. Sniegt palīdzību tautiešiem, speciāli karinvalīdiem, karā cietušiem un veciem ļaudīm un stiprināt ticību Latvijas atjaunošanai. Panāk tēvzemes atbrīvošana sadarbībā ar organizācijām, ka mērķi ir tādi paši vai līdzīgi. Šodien šo mērķu lielākā daļa ir sasniegta, bet darāmā vēl joprojām ir daudz. Vācijas nometnēs latviešu bēgļi attīsta rosīgu kultūras dzīvi, jo visiem ir daudz laika. Viņi dzied koros, spēlē teātri, raksta grāmatas, izdod avīzes, arī sporto. Bērni iet latviešu skolās, mācās par tālavu staurētāju un darbojas skautu un gaidu pulciņos. Nometnēs, kas ir kā mazas Latvijas, bērni bauda lielu brīvību, pulcējas baros un skraida pa āru, jo visur ir savējie, neviens pazust nevar. 1940. Gada beigās sākas lielā izklīšana pāri jūrām. Bēgļi saliek savus trūcīgās mantiņas pelēkās koka lādēs un kāpi armijas transporta kuģos, kas viņus aizšūpo uz Angliju, Ameriku, Austrāliju vai Kanādu. Tur viņi strādā par namu aptīrītājiem, nagliņu sitējiem un fabriku strādniekiem. Mācās smaidīt, krāj dalderus un drīz vien ar savu čaklumu tiek uz augšu. Tai pašā laikā savās patvērumu zemēs viņi dzīvo otru dzīvi. Nodibina draudzes, dažās pilsētās pat vairākas. Pulcējas jaunatnes pulciņos, korporācijās, biedrībās un apvienībās. Rīko plašus dziesmu svētkus. Sestdienas skolā stāsta bērniem par bijušo skaisto Latvijas valsti. Aiz atslēgām palikusī dzimtene pamazām kļūst par sapņu zemi. Mēži zīvi, jau
Bet jau no pirmā brīža trimdinieki sāk organizēties politiskai cīņai. Rodas Amerikas Latviešu apvienība un līdzīgas jumta organizācijas citos kontinentos. Tās, savukārt, apvienojas Pasaules brīvo Latviešu apvienībā. Organizācijas neatlaidīgi mudina patvērumu zemju valdības neaizmirst Baltijas valstis. Sākas radio raidījumi uz okupēto Latviju. Amerikas balss, Radio Brīvā Eiropa un citi raidītāji ziņo klausītājiem Latvijā to, ko padomu režīms noklusē. Latvijā šos raidījumus jāklausās slepeni, citādi draud nepatikšanas, bet ļaudis iemanās to darīt, pastaigādamies jūrmalā vai slēpdamies gultā zem segām. Latviešu tauta dzimtenē mācās klusēt un izdzīvot. Mežos cīņu turpina meža brāļi, cerēdami, ka angļi un amerikāņi liks okupantiem Latviju atstāt. Bet atkal sakustas aizrastotie ešaloni un aizved tūkstošus no Latvijas lauku sētām. Palikušos sadzen kolhozos. Tur ir plāna maize, bet latvieši izdzīvo no piemāju zemītēm, ko viņi kopj ar mīlestību, jo tur iestādītais paliek viņiem pašiem. Skolēni valkā sarkanos kaklautus un dzied dziesmas par partiju un Ļeninu. Un tomēr atrodas jaunieši, kas 18. novembrī izskar baznīcas tornī Latvijas karogu. Tad nomirst Josifs Staļins. Apspiestajās tautās mostas cerība. Latvijā partijas funkcionāri, latvieši, tādi kā Eduards Berklavs, sāk iecelt amatos savus tautiešus. Viņi prasa, lai republika samazina smago rūpniecību un lai iebraucēji mācās runāt latviski. Bet šī nacionāla komunista kustība nepastāv ilgi. Maskava to nesaudzīgi aptur. Pirmajos 10 pēckara gados Latvijā ieplūst 500 000 krieviski runājošo. Tikmēr trimdā, 50. un 60. gados, visās patvērumu zemēs pieaug latviešu rosība, gan kultūrā, gan politikā. Dziesmu svētkos Klīvlandē pulcējas pār pa 10 000 apmeklētāju. Pazīstami aktieri iepriecina skatītājus ar labām teātri izrādēm. Latviešu kopienas iepērk īpašumus, piemēram Garizarā un Kaskeļos, kur savu latvietību stiprina trimdas bērni un jaunieši. Izaug 2x2 un 3x3 nometņu kustības. Trimda, dimd. Jaunieši 2x2 nometnes ir sirdītuvs temats Aivaram Osvaldam. Līdz 1960. Gadiem tika veidot stipri pamat Amerikas Latviešu sabiedrībai tālu no dzimtenes. Tomēr sāk izskanēt jautājumu. Cik vēl ilgi pastāvēsim svešumā? Cik vēl ilgi te runās latviski? Kurš turpinās cīņu par Latvijas brīvību? Atbildi tev Brunis Rubess ar domu biedriem. Viņa vīzija bija uzrunāt jauno paaudzi, kurai bija savi jautājumi. Vai esam latvietis vai ārzemi latvietis, kuras pieder? 1964. Gadā dibināja Latviešu jaunatnes 2x2. Ar mērķi veidot zinīgu un gribīgu latviešu darbinieku saimi, veidot tilts paudžu starpā un nostiprināt ciešākas saites dalībnieku starpā. Kopš tā laika ir notikuši 37 semināri, piedalīties tūkstošiem dalībnieku, vadītāji, lektori un rīkotāji. Uzaug pilsētā, kur nebija neviena latviešu ģimene.
Divreiz Dievu deva man iespēju iepazīt līdzīgi domājošus vienaudžus. Es spilgti atceros, pārbraucot mājās no Portlandas 2x2 1969. Gadā, ka es arī gribēju būt šajā darītāja lokā, šajā latviešu pasaulē. Manā dzīvē tas bija pagriezienpunkts. Tas liek domāt, cik daudz citu jauniešu 2x2 ietekmēja palikt latviešiem, audzināt latviskas ģimenes, cienīt savu saites ar mūsu tēvzem. Bez 2x2 iedvesmas es nebūtu uzņēmies darboties Alja un Ala valdēs, palīdzējis dibināt Sveika Latviju programmu, rīkojis vairākus 2x2 seminārus un pielicis roku Baltimoras dziesmu svēku tapšanā. Un man nebūtu tās neaizmirstamās sajūtas, kādas es piedzīvoju, kā dalībnieks 100 gadus dziesmu svētkos dziedot kopā ar 17,000 koristiem Mežparka estrādē. 2x2 lektora Māra Zālīte veltīja savu dziesmu manā sirdī mūsu jaunatnei. Kopā esam, kopā būsim, mums ir visiem viena sirds, un pat kalni treideviņi tādēļ nevarēs mūs šķirt. Atgriežamies pie 1960. Gadiem. Okupētajā Latvijā zem ledus kārtas sāk burbuļot apslēpti avoti. Grāmatu veikalos, kā karstus pīrāgus, pircei izķer Ojāra vācieša un Imanta Ziedoņa dzejoļu krājumus. Meklē tajos starp rindām vēstījumu, kas sasauktos ar viņu pašu ilgām un cerībām. Ar lielu zinkāru latvieši klausās slepeni ievestos skaņu ierakstus no trimdas grupām, tādām kā Čikāgas piecīši un trīs no Pārdaugavas. 1970. Gados uzdīgs sakari starp trimdas un dzimtenes latviešiem. Trimdas saimē daudz tos nopeļ, zinot, ka Rīgā katru ciemiņu no rietumiem stingri uzmana Valsts drošības komiteja, kas tos izmanto savai propagandai. Tomēr atsevišķi trimdnieki, īpaši no jaunajām paaudzēm, dodas aiz Zelsa priekškara apskatīt savu tēvu zemi. Pirmā ierašanās Rīgā viņos izraisa dziļu pārdzīvojumu. Debets malā redzu jaunu rītu, drīz sauli jūras viņos rokājās. Vēl stunda šinī skaļā lidmašīnā, pirms visko gaidu acīm parādās. Sēž blakus kāds no Krievijas un rāda fotogrāfijas, bet negribu tās redzēt ne par ko. Manu draugu domas, manas ar tik vienu jūtu cilās, kā ar spārnu redzu savu mīļāko. Tavs pazudušais tās, cimu te, bet augu tālā Amerikā. Vai atgriezties vēl mājās reiz uz vēl? Tikmēr trimdas latvieši, pasaules brīvo latviešu apvienības vadībā, kāpina politisko darbību, karu pie lielā zvana Latvijas pārkrievošanu un prasa atbrīvot disidentus. Tādus kā Gunāru Astru. Trimdinieki sāk lietot spilgtākus paņēmienus, lai vērstu uzmanību uz PSRS noziegumiem. Madridē mācītājs Māris Kirsons stāv uz padomju savienības karoga un jau asinīm pilēt no roku vēnām. 1980. Gados Padomju impērijas mūros pēkšņi atklājas nopietnas plaisas. Brūk uz aplamiem pamatiem balstītā saimniecība. Kad Maskavā pie varas nāk Mihails Gorbačovs, viņš mēģina lietu glābt, palaižot grožus vaļīgāk. Viņa pieļautā atklātība dod iespēju plašākiem sakariem ar rietumiem. Jūrmalā tiekas ASV un PSRS sabiedrības pārstāvi. ASV delegācijā ir arī latvieši. Viņi palīdz iesēt cerību sēkliņu dzimtenes tautiešos. Tauta Latvijā
aizvien drošāk sāk prasīt savas tiesības. Balses paceļ cilvēku tiesību grupa Helsinki 86, Vides aizsardzības klubs, Nacionālā neatkarības kustība, Garīdznieku kustība, Atcimšana un atjaunošanās un citas. Piedzims masu organizācija Tautas fronte. Tautas frontes dibināšana 1988. Gadā vēro arī Amerikas balss korespondents Knuts Ozols. Šī ir Amerikas balss no Vašingtonas. Raidām latviešu valodā ikdienas 17. un 19. pēc Latvijas laikā. Tā kopš 1951. Gada. Bet tagad ir 1988. Gads. Neraugoties uz Padomju Savienības un Savienoto Valstu iestāžu kavēkļiem, tomēr tika izkārtots gan steigā un nepilnīgi Amerikas oficiālā radiofona kāda korespondenta pirmais komandējums uz okupētajām Baltijas valstīm. Un mani pirmie soļi Latvijā, manā dzimtenē, sākās vēlā oktobra vakara stundā, kad ar Aeroflot no Maskavas nonāku tumšā drūmā Rīgas lidostā. Radi un draugi ar ziediem sagaida citus atbraucējus, bet, kad tie visi aiziet, es visā lielajā zālē palieku viens. Kā vēlāk noskaidrojās, Rīgā no Maskavas nebija saņemta ziņa, ka es būšu. To nezināja ne tikai Latvijas radio un televīzijas ļaudis, kam būtu bijis mani lidostā jāsagaida, to nezināja arī drošības iestādes. Pēc nospiedošā iesākuma un pāris dienām, dienas gaismā Rīgā, pa logu, kaut kā bija nonācis viesnīcā Latvija ar skatu uz Vecrīgu, gaišākā aina. Grupa tautstērpos ar sarkanbaltsarka no karoga dodas pie Raiņa pieminekļa. Un zied, es nevaru sadzirdēt ko. Varbūt gatavojas lielajai meža parkā paredzētajai tautas demonstrācijai jeb manifestācijai. Uz meža parku dodas pārpildīti autobusi, ielas ir gājēji pilnas, estrādu un laukumu pāņem cilvēku jūra. Manifestācija ir aizraujoša, gandrīz nereāla. Atskan patriotiskas tēvzemes mīlestības dziesmas, nezin, cik ilgi Rīgā publiski nedzirdētas. Pat Amerikā sacerētā Ritmanas dziesma. Runas manai ausīs kan pārdrošas, bet komunistu varasvīri rāmi nekur neiebilst. Man vienreizējs piedzīvojums un pārdzīvojums, bet arī sava šaubas, pie kā tas viss novedīs. Par pašu Tautas frontes dibināšanas kongresu man laimīgā kārtā nebija daudz jāziņo, jo Latvijas radio un televīzija tā norisi laida tiešraidē. Bet ir svarīgi, kas tur biju. Vismaz savs apliecinājums rīkotājiem un dalībniekiem, kā ārpasaulē viņu darītais nepaliek ignorēts. Kad atgriežos Vašingtonā, Amerikas Latviešu apvienības ārkārtas kongresā, izteicu bažas, ka vēl daži mēneši un visai tai Tautas frontes lietai būs uzlikts vāks. Paldies Dievam, mans vērtējums bija aplams. Notikumi Latvijā aktivizē latviešus ārzemēs. Jaunieši Vašingtonā ar disidentu vārdiem uz krakliem pieķēdējās pie PSRS vēstniecības sētas vai iecementē kājas cementa bluķos, lai policijai būtu grūtāk demonstrāciju likvidēt. Kopenhāgenā baltiešu organizācijas sarīko tribunālu, apsūdzot PSRS un demonstratīvi brauc kar Baltijas krastiem ar brīvības un miera kuģi. Par visu to plaši ziņo rietumu prese. Par tiem uzzin arī Tauta Latvijā. Kas ar manu tavu zemi, kaldā kāpu lūku ar Dievs. Kas ar manu tavu zemi. Vai ar krievi vai vācieši, vai ir bīte purināja, vai ar krievi
ir sākusies vēsturiska notikuma lavīna, ko pat ar bruņotu varu vairs nevar apturēt. Tūkstoši pulcējās manifestācijās, noliek ziedus pie brīvības pieminekļa. 2 miljoni latviešu, lietuviešu un igauņu sadodas rokām un veido Baltijas ceļu. Viņu vidū ir arī Līga Sūrīte. 1989. gada 23. augustā 2 miljoni cilvēku sadevās rokās 600 km garā cilvēku ķēdē, kopīgi pieprasot Molotova-Ribbentropa pakta slepeno protokolu publisku atzīšanu un Baltijas valstu neatkarības atjaunošanu. Es tajā laikā dzīvoju Rīgā un biju tīņu vecumā. Man nebija nekādu šaubu, ka jāpiedalās Baltijas ceļā. Es kopā ar manu māsu un viņas viengadīgo meitiņu stāvējām pašā Rīgas centrā uz akmens tilta virs Daugavas. Ejot uz tiltu, mēs redzējām daudz sarkanbaltu sarkanos karogus, un tas bija ļoti saviļņojoši. Tajā vasarā mēs kādreiz piesardzīgi piestraudām auseklītu vai mazu karodziņu pie krekla, bet tā bija pirmā reize, kad atklāti tik daudzi nesa sarkanbaltu sarkanos karogus. Un tā bija liela uzdrīkstēšanās. Tieši pulksten 7:00 visi tramvai un automašīnas apstājās. Baznīcu zvani zvanīja un visi sadevās rokās. Tad bija pilnīgs klusums, vējš pūta uz tilta un mēs vienkārši stāvējām. Tā bija vienreizē un pacelājoša sajūta, apzinoties, ka mēs esam kopā ar lietuviešiem un igauņiem un visi esam vienoti. Tikai vēlāk mēs tā pa īstam sapratām šīs akcijas nozīmi. Cik lielu pasaules preses uzmanību šī diena piesaistīs un cik vēsturiski nozīmīgs kļūs šis notikums. Pirms pāris gadiem man meita Kristīna veidoja īsu dokumentālo filmu par Baltijas ceļu kā daļu no viņas vēstures projekta. Meklējot materiālus filmai, mēs atradām šo fotogrāfiju, ko kāds radinieks bija atradis un paglabājis no kādas avīzes. Mēs ar manu māsu un viņas meitiņu esam redzamas labajā pusē. Pacelātība pieauga līdz vēl nebijušam tautas vienotības uzbangojumam 1990. Gadā. 4. maijā Latvijas PSR augstākā padome deklarē nodomu atjaunot valsts neatkarību. Seko dziesmu un deju svētki, kuros pirmo reizi piedalās trimdas kori un tautas deju ansambļi. Plīvo sarkanbalts sarkanie karogi un liekas, Latvija jau ir brīva. Tad sāk rīkoties naidīgā pretvara, kā teiktu Rainis. 1991. Gada janvārī Vislatvijas glābšanas komiteja ar PSRS armijas atbalstu gatavojas ar varu nomainīt republikas augstāko padomi. Bet Latvijas iedzīvotāji tūlīt reaģē. 500 000 pulcējās Daugavmalā. Tad dodas sargāt augstāko padomi un valdību. Vecrīga pārvēršas barikāžu cietoksnī. Nedēļām ilgi cilvēki dežūrē, sildīdamies pie ugunskuriem. Bez ieročiem, gatavi sevi upurēt, viņi gaida uzbrukumu. Armija vilcinās, bet iedzīvotājus mēģina iebaidīt milicijas vienība OMON. Tā uzbrūk iekšlietu ministrijas ēkai, kur dzīvību zaudē vairāki aizstāvji. Nostājās īpālēliņis Latviju zemes pilsvārtos. Vienā rokā puķu vale, otrā dziesmu vairodziņš. No Daugavas vējī pūta plāns pāviņā mētēnīts. Nākā ziņā līgā viņa Love our God.
Latvijas valdība barikādēs palīdz sargāt arī jaunieti vārdā Uve Hodžinsa. 1989. Gadā es Rīgā strādāju kā angļu valodas skolotāja un tulks. Kopumā tur dzīvoju 5 gadus. Pēc 2 gadiem janvārī notika sarkana armijas uzbrukums Viļņā. Nogalināja 13 cilvēku. Rīgā draudēja tas pats, un sākās barikādes. Es pieteicos palīdzēt ātrās palīdzības medpunktā. Plāns bija vest ievainotos uz Doma baznīcu vai līķus. Mums izdalīja gāzes maskas, un mēs gulējām Doma baznīcā uz grīdas. Mēs nezinājām, kas notiks. 20. Janvāra vakarā es strādāju ar Dāņu televīziju, lai dotu angļu valodas komentāru par notikumiem. Kad pabeidzu savu reportāžu, izslēdzu mikrofonu un dzirdēju šāvienus. No kaķu mājas izskrēja Juris Podnieks, Gvido Zvaigzne un Andris Slapiņš. Viņi mums uzprasīja, no kurienes nāk tie šāvieni. Mēs rādījām uz Basteikalna parku un kopā tur aizskrējām redzēt, kas notiek. Viņi sāka filmēt. Labi, ka mans draugs Juris Poškus mani pagrāba aiz pleca un teica, ka jāskrien. Roberts Gobziņš nokrita ceļos un paslēpās aiz koka. Es darīju tāpat. Kokā trāpīja lode un nevis man. Es stāvēju apmēram 6 metrus no tās vietas, kur nošāva Andris Lapiņu. Netālu arī Gvido Zvaigzni. Mēs bailēs ieskarījām blakus ēkā, kur tajā laikā bija firma Fórums. Nezinājām, ko darīt. Zvanīju Kanādas vēstniecībai Maskavā, lai viņi varētu ziņot tālāk rietumu pasaulē par notikumiem Rīgā. Pēc barikādēm es paliku Rīgā, un mani pieņēma darbā atvērt un vadīt 1. Kanādas vēstniecību Latvijā. Nekad neaizmirsīšu tās asās emocijas no šī laika. Es zinu, kas ir īstās bailes. Es zinu, kas ir īstais naids. Bet vissvarīgāk, es zinu, kas ir īstā mīlestība. Mīlēsim un sargāsim Latviju. Tad pienāk 1991. Gada augusts. Grupa komunistu varas vīru Maskavā paziņo, ka tā pārņem valsts varu. Stāvoklis kļūst kritisks arī Rīgā. Armija okupē radio un televīzijas ēkas, arī iekšlietu ministriju. Augstākā padome ir apdraudēta. Tā steidzas pieņemt likumu par pilnīgu valsts suverenitātes atjaunošanu. Šajā būt vai nebūt brīdī, kad Latvija ir noslēgta no ārpasaules, ļoti nozīmīgas ir Amerikas balss un citu rietumu raidstaciju sniegtās ziņas. Alas birojā notiek drudžaina darbošanās, informējot ASV presi un iestādes par stāvokli Rīgā. Trauksmes stāvoklī ir arī Latvijas sūtniecība Vašingtonā, kas tur darbojusies visu okupācijas laiku. Tad, priekšpēdējā brīdī, notiek brīnums. Maskavas pučs tiek likvidēts. Latvija ir atguvusi neatkarību. Vēl gan paiet 3 gadi, līdz Latviju atstāja Krievijas karaspēks. Atjaunotajai valstī jāveic radikālas pārmaiņas visās dzīves jomās. Jārisina privatizācijas jautājumi, jāpārvar finanšu un banku krīze, jānostiprina lats. Šai pārmaiņu laikā
rodas bijušie trimdnieki, kas sajūt aicinājumu doties uz Latviju un iesaistīties atjaunotās valsts veidošanā. Un tādu ir daudz, īpaši no jaunākām paaudzēm. Viņi kandidē Saimā, māca svešvalodas, darbojas presē, sāk savus uzņēmumus. Ar laiku viņi iesakņojas un jūtas labi Latvijā. Palēnām tauta atkopjas. Ar jauno gadsimtu sāk uzlaboties dzīves apstākļi. Rīga kļūst aizvien sakoptāka. Latvieši mācās biznesa mākas, mācās rietumu pasaules gudrības. Latvija pilnīgi pagriežas pretī rietumiem 2004. Gadā, kad tā tiek uzņemta Eiropas Savienībā un NATO aliansē. Ceļā uz iestāšanos NATO nozīmīgu palīdzību Latvijai sniedz Amerikas Latviešu apvienība un ASV Latviešu virsnieku grupa Vašingtonā. Tai laikā Latvijas tēlu pasaulē spodrina trimdā augusi, rietumos izglītota valsts prezidenta Vaira Vīķa Freiberga. Tagad Latvija iekļāvusies Eiropā. Latvijas pilsoņi izbauda iespēju palūkoties, kā dzīvo citās zemēs. Bet māte Latvija cer, ka viņi, tāpat kā Sprīdītis, kādreiz atkal pārnāks mājās. Kad pametam skatu uz austrumiem, tad dažreiz gribētos Latvijas valsti pārcelt kur citur. Bet kā stāsta dziesma, saule Latvi sēdināja tur, kur gali satiekas. Balta jūra, zaļa zeme, Latvei vārtu atslēdziņa. Mūsu vienīgā Latvija paliks tur, kur tā ir. Tur, kur gali satiekas. Tamdēļ, plecu pie pleca ar Latvijas aizsardzības spēkiem, Latvijas sargāšanā tagad piedalās arī citas NATO valstis. Latvija dzīvo, tā aicina katru ar savu piemīlīgo dabu, ar senatnīgi mūsdienīgo Rīgu, ar lielo kultūras bagātību. Rīgā turistus īpaši saista divas simboliskas celtnes – okupācijas muzejs un gaismas pils. Kā vienu, tā otru palīdzējuši izauklēt latvieši no trimdas Saimes. Arī mēs, bijušie trimdinieki, un visi, kas dzīvojam tālumā, esam daļa no simtgadīgās Latvijas. Mēs elpojam reizē ar Latviju, braucam ciemos un vedam arī savus bērnus iepazīties ar savu tēvu zemi. Mēs turpinam kopt savu latvisko mantojumu un cenšamies to nodot tālāk mūsu bērniem. Arī mēs esam Latvija. Novēlēsim Latvijai ziedēt, augt un zelt. Novēlēsim latviešu tautai būt vienotai.